Re! Viss ēters ir te! Saistībā ar straujo COVID-19 izplatības pieaugumu valstī krīzes vadības padome vakar vienojusies no ceturtdienas, tātad no 21. oktobra, uz 4 nedēļām, jeb līdz 15. novembrim Latvijā ieviest tā saucamo stingro lockdownu. Minētais gan vēl būs jāpieņem valdībai. Vai šis termiņš ir fiksēts vai ir atstāts iespējas to pagarināt vai saīsināt? Plašāk par vakar nolemto mēs jau tagad jautāsim veselības ministram Danielam Pauļutam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Esam jau ziņās arī nedaudz ieskicējuši, taču no pirmavota un par galvenajiem lēmumiem vēlamies jums vaicāt, kas tad īsti ir nospriests krīzes vadības padomē? Konkrēti zinām rāmi, bet ko tas ietekmēs? Laika rāmi, es domāju. Nu jā, nu, droši vien pats svarīgākais, ko pateikt, kāda tas vispār ir darīts. Ir tas, ka mums kā sabiedrībai ir nepieciešams stop signāls. Tas, kas ir noticis aizvadītajās dienās un nedēļās, ir šis te ārprātīgais saslimstības pieaugums, kura rezultātā mēs Latvijā esam pirmajā vietā pasaulē pēc saslimstības rādītājiem un slimnīcās šis hospitalizēto pacientu skaits ārkārtīgi strauji aug un drīz pilnībā noslaucīs visas mūsu sistēmas iespējas sniegt palīdzību arī citās dzīves jomās. Tāpēc ir vajadzīgs šis stop signāls proti tāds pasākumu kopums, kas liek sabiedrībai uz kādu laiku apstāties. Un kas attiecās uz šo ilgumu, tad ilgums ir nosprausts šīs aptuveni 4 nedēļas, kam vajadzētu būt pietiekamam laikam, lai ar nopietniem pasākumiem šīs gan saslimstības pieauguma, gan slimnīcu piepildījuma līknes salaustu. Tad galvenie pasākumi ir cilvēkiem, ar ko ir jārēķinās, par kuriem valdība rītā visticamāk lems galīgi. Nu jāsaka, krīzes vadības padoma tā pati valdība vien ir, vienkārši tie ir ministri, kas pulcējas zem šī krīzes vadības padomes formāta. Tad tie galvenie lēmumi ir tas, ka visi pakalpojumi un veikali, neskaitot pašus nepieciešamākos veikalus, tos mēs zinām, tā ir pārtika, tā ir zāles un tamlīdzīgi, kā jau arī iepriekš ir bijis, un viss nepieciešamākie pakalpojumi, nu, piemēram, riepas varēs automašīnai nomainīt un tam līdzīgi. Viss pārējais būs ciet visu šo laiku. Vienkārši ciet. Tātad riepas varēs nomainīt. Tas daudzas interesē šajā brīdī. Tas ir piemērs. Tikai tu mini kā piemēru, ka valdība tiešām skatīsies, kas ir tie paši nepieciešamākie pakalpojumi, kas ir nu, nepieciešami dzīves nodrošināšanai atbilstoši sezonai situācijai. Ja, tad tas ir piemērs. Lūk, un, protams, redziet, mēs jau galgalā esam daudz dažādas solījumus devoši un centušies, nu, cik šī situācija, kuru mēs negribējām piedzīvot un kur mēs jūtamies, ka mums nav bijis alternatīvas citādi rīkoties, kā šo apstāšanos, šo lockdownu ieviest, mēs esam centušies tomēr divas būtiskas lietas pasvītrot. Pirmkārt, mēs teicām, ka skolas būs tā pēdējā vieta, pēdējais pakalpojums, kas tiks ierobežots un pirmais, kas tiks atvērts. Un tā mēs arī darīsim. Ja tātad skolēni vēl nedēļu paliek brīvlaikā, nedēļu ilgāk, un pēc tam mācās attālināt, izņemot mazākos, pirmās līdz trešās klasītes no 1. novembra, tad ietu klātienē uzmanīgi ar piesardzību un tā. Pārējie mācās, ieskaitot augstskolas profesionālo izglītību, pārējie visi mācās attālināt līdz 15. novembrim. Un otra grupa ir vakcinētie cilvēki, kuriem es vakar arī preses konferencē pēc krīzes vadības padomas, tāpat kā premjers atvainojos īpaši par to, ka mums nav izdevies panākt cerēto un panākt, ka Latvijas sabiedrības vairums vakcinējas, izteikts vairums, šobrīd ir apmēram puse, un attiecīgi mums ir jānonāk šādā situācijā. Līdz ar ko mēs tieši tāpat vakcinētie cilvēki būs tie, kas atgriezīsies pie ērtībām pēc šī 15. novembra, tātad mēs atgriezīsimies no šī lockdowna zaļajā formātā, tā kā šobrīd, kā pakalpojumi, visi veikali un tā tālāk būs pieejami cilvēkiem, kam būs šie vakcinācijas pārslimošanas certifikāti. Pauļutkums? Ja, tā kā, jā. Jā, tātad tiešām šobrīd ir ļoti svarīgi, nu ne tikai aiztaisīt ciet, lai pārlaustu šo vīrusu izplatības līkni, tiešām arī slimnīcām, lai nu, nesabruktu mūsu slimnīcas sistēmu, bet ļoti daudz un ļoti strauji vakcinēt cilvēkus. Kas tiks darīts, kādi soļi šobrīd ir nosprausti un konkrēts darbības plāns kāds ir, lai pamudinātu visus, arī šaubīgos,
vistuvākajā laikā doties un saņemt savu vakcīnu? Pirmais, ko gribas pateikt, ka viena laba ziņa ieviestajos ārkārtas situācijas pasākumos bija. Mēs redzējām ļoti strauju vakcinācijas tempu palielinājumu. 3-4 nedēļu laikā tas ir dubultojies, tāds cipars mēs neesam redzējuši vairākus mēnešus, pie 80 tūkstošiem pagājušajā nedēļā. Un tas liecina, ka šie ieviestie pasākumi, kuri faktiski liek cilvēkiem, kuri turpina pildīt darba pienākumus nākotnē pēc 15. novembra, starp citu, viņiem būs tātad šīs obligātais vakcinācijas pienākums iestājies, un es domāju, tas turpinās sekmēt vakcināciju arī uz priekšu. Mūsu lielākais uzsvars šobrīd, kā no paša sākuma, ir visriskantāko grupu, tie ir seniori un hroniski slimie cilvēki. Mēs pie viņiem brauksim uz mājām, mēs to esam darījuši kopš pavasara, kopš vasaras, mēs esam viņiem zvanījuši, ir veikti 100 000 zvanu, ģimenes ārstiem ir iedota papildu nauda, tiks pieslēgts papīrs ārstniecības iestāžu jaudas. Es runāju ar bruņoto spēku, ar aizsardzības ministru par to, ka bruņoto spēku mums palīdzēs arī apbraukāt un tamlīdzīgi. Mēs izdarīsim visu iespējamo, lai pievestu vakcīnas klāt, lai pārliecinātu, lai nodrošinātu šo iespēju. Vienīgais, kas senioram vai viņu tuviniekiem ir jāizdara, ir jāpiekrīt vakcinēties. Vēl viens būtisks jautājums. Nu, šobrīd tā pieejamā informācija liecina, ka ļoti salīdzinoši augsts nevakcinēto procents ir arī starp tiem cilvēkiem, kas nav latviešu valodā runājuši cilvēki, krievvalodīgi, citautieši Latvijas iedzīvotāji. Vai plānojat runāt ar opozīcijas partijām, par partiju konkrēti, teiksim, ar Saskaņu, nu, lai uzrunā savu vēlētāju, lai uzrunā skaļu un lai uzrunā aktīvu un mudina arī vakcinēties vairāk? Šī ir noteikti viena no iespējām. Mēs nekad neesam vairījušies no tā, lai runātu ar konstruktīvu opozīciju, ar visiem politiskiem spēkiem, kas ir ieinteresēti Latvijas nākotnē. Un šai gadījumā par krievvalodīgu auditoriju runājot, tā ir viena no pazīmēm, kas sakrīt ar zemāku interesi, zemāku gatavību vakcinēties. Vēl viena ir izglītības līmenis, ienākuma līmenis, arī dzīvesvieta attālākos reģionos, bet arī valoda ir būtiska pazīme. Mēs esam centušies to risināt tiešā veidā, gan strādājot ar maksas saturu krievvalodīgajos medijos un daudzām citām metodēm, tieši strādājot ar pašvaldībām, kurās šo iedzīvotāju skaits ir lielāks. Šobrīd, piemēram, par Rīgu runājot arī tie paši vakcinācijas, kas brauc pa mikrorajoniem un tā tālāk, tā kā šis pasākums kopums nav izsmelts. Bet, nu, teiksim, tikšanās konkrēts ar Saskaņu ar Latvijas Krievu Savienību tādas nav nospraustas? Es neesmu tādas nospraudas kalendārā, bet mani kolēģi Saeimā runā ar konkrēti Saskaņas pārstāvjiem, un to mēs noteikti varam darīt. Skatoties uz to, kā valdība varētu detalizēt vēl krīzes vadības padomes sēdē lemto, kā jūs saskatāt, vai valdībā rīt būs garas, smagas, ilgas debates, vai tomēr šis pasākuma kopums tādos lielākos blokos tiks apstiprināts? Proti arī par tiem izņēmumiem, ko jūs sacījāt, kas varētu skart autoservisus, iespējams kaut ko sezonai akūti nepieciešam. Kā sabalansēt neaizrauties ar pārāk garu izņēmumu sarakstu, kas jau varbūt tad pašu ideju degradē saknē, apstādināt, stop signālu parādīt sabiedrībai? Es jums piekrītu. Nu, tāds risks, protams, pastāv, tad, kad sāk detalizēt iet cauri visām konkrētajām dzīves situācijām, bet, nu, jāsaka, vakar krīzes vadības padomē mēs tomēr šo te kopējo lockdown rāmi kopīgiem spēkiem ļoti labi noturējām. Faktiski tur ir tikai viena būtiska atkāpe pret to bāzes piedāvājumu, kas ir šis izņēmums 1. līdz 3. Klašu skolēniem, ka viņi atsāk mācības klātienē ātrāk. Un es domāju, tie iemesli tur pilnīgi visiem ir saprotami, kāpēc tas ir nepieciešams un kāpēc arī mēs esam nākuši pretī. Bet tagad svarīgākais, protams, ir izdarāms mūsu ierēģiem, mūsu nozaru ministrijas speciālistiem. Es tiešām gribētu paļaujos uz viņu ātru raitu darbu, cik viņiem labi veiksies, cik ātri viņi panāks vienošanos par detaļām, vienlaikus tiešām arī varbūt nesašķobot šo te kopējo rāmi, no tā arī būs atkarīgs, cik raita valdība rīt varēs pieņemt lēmumus. Ja speciālisti būs vienojušies, ja tas rāmis noturās, tad, protams, te valdības sēde varbūt salīdzinošīs. Veselības ministrs Daniels Pavļots, liels paldies par sarunu.